Nu, šī ēkāns atcēlā 12, ir nodota eksploatācijā 70. Gadā. Ēkā ir 12 dzīvokļi ar aprēķinu platību 574,1 kvadrātmetrs. Ēkā šo gadu laikā nav veikta būtiska remonta darba, kaut kur apmēram 25 gadus atpakaļ tika nomainīta koklogu uz plastmasas logiem. Dzīvokļos un kāpņu telpā uzlikt šitai ēkai divas līptas šīs ar jumts, jo viņiem bija tāds jumts kā tur blakus mājā, un nosiltināt tā bēniņa grīda. Un tas ir viss, vairāk nekas nebija darīts līdz šim brīdim. Un ēkas renovācija tika veikta tātad 2023. Gadā un pabeigta 2023. Gada 14. Jūnijā. Un, lai uzlabotu ēkas tehnisko stāvokli, tika veikta ārējo norobežojošo konstrukciju siltināšana, pagrabu griestu un bēniņu pārsegumu siltināšana, visu dzīvokļu logu ar gaisa pieplūdes nomaiņu, to GFO 4 nomaiņa, pagrabu logu un ieejas duri nomaiņu. Jumtu nomaiņu, tātad uzlikām jaunu jumtu un arī pa jaunu to bēniņu nosiltinājām ar biezāku to kārtu. Un siltumapgādes sistēmas renovācija tika veikta un karstā un augstā ūdens vada nomaiņa. Tika iztīrīts ventilācijas šaks, uzmūrēt jauni tie ventilācijas izvadi un jaunu hermētisku ugunsdrošu bēniņu lūku uzstādīt. Nu, tie visi tie darbi, kas tika darīti renovācijas laikā, izmaksas ir 259,510,78 un būvdarbi izmaksas ir 249,690,78 un 8,420 ir būvuzraudzība, autoru uzraudzība un projektu vadība. Un automa aizdevums ir 129,755,39 eiro un tikpat ir automa grants arī, tieši tāds pats 5%. Un projekta autors ir SIA Eiro Pro un būvuzņēmējs ir Aksīta, Bell Services un mājas apsaimniekotājs ir Dzīve Kalnsētas 12. Nu tā, un tad par patēriņu. 2023.–2027. Gada apkuras sezonā vidējais siltuma enerģijas patēriņš bija 33,9 MW, un ja es atņēmu nost ūdeni, tad apkurē ir 25,5 MW. Iepriekšējā sezonā siltuma enerģijas vidējais patēriņš, iepriekšējā sezonā es paskaitīju no 2017. Gada, bija no 98,8 MW līdz 94,4 MW. Tātad, principā jau trīsreiz mazāk. Un, ja es ekonomiju pareiķināju, vidējam siltuma patēriņam ir 65,3%, bet, ja rēķina tikai apkuri, tad 70,7% uz apkuri ir ekonomija. Nu tā, cena pa MW 95,27 un pēc sano datiem 2024. Gada februārī vidējais patēriņš par siltumu bija 0,70 eiro par kvadrātmetru. Un tad, ja es saskaitīju vēl kopā apkuri un renovāciju, tad iznāca tā, ka principā ziemā ir mazāk nekā iepriekš bija tikai par apkuru, tad par apkuru un renovāciju kopā ziemā ir mazāk.